Čau visiem, šeit jums Brigzija un ir pienācis laiks Ziemassvētku izlozei. Nevilkšu garumā, uzreiz painformēšu, pie kādām balvām jūs varēsiet tikt. Pirmā vieta tiks pie šādas Mionix gaming klaviatūras. Otrā vieta tiks pie šādām brīnišķīgajām SteelSeries Arctis Prime austiņām. Trešā vieta tiks pie šādām HyperX Cloud 2 austiņām. Ceturtās vietas balvas mums sagādāja mājaslapa 4Games, kurā jūs paši šobrīd pa zemām cenām varat iegādāties dāvanas saviem tuvajiem Ziemassvētkos. Un tās balvas ir Extrify GP4 mousepadā un Extrify GP4 datorpelītes Bungie. Un piektā vieta tiks pie šādas Call of Duty spēles, kurai priekš ceturtajiem PlayStationiem. Lai pieteiktos šajā izlozē, viss, kas jums jāizdara, ir jāsako šim YouTube kanālam Brigzī, ir jāsako manam Instagram kontam XDEdge. Lai tiktu pie ceturtās vietas balvām, ko sagādājam uz 4Games, ir jāsako obligāti 4Games kontam. Un pēdējais nosacījums – komentāros ieraksti savējo Instagram kontu. Raksti tikai vienu komentāru, jo tie, kas raksta vairākus mājaslapu, tos cilvēks neuzskaita un jūs automātiski nevarat piedalīties. Vēlreiz vēlos visiem pateikties par tik nežēlīgu lielu atbalstu no jūsu puses, jo ja nebūtu jūs, iespējams man nebūtu iespējas sagādāt šādas dāvanas jums. Novēlu visiem veiksmi un priecīgu jums visiem gada nobeigumu.